Nedēļā pirms valsts svētkiem izdevniecība Lauka avīze laidus klajā grāmatu Kārlim Ulmanim 135 – liecības no Latvijas Nacionālā vēstures muzeja krājuma. Grāmata ir vienreizēja tādā nozīmē, ka pirmo reizi mēs nolēmām publicēt nevis atlasot, nevis izvērtējot. Tas ilustrē tādu vēstures posmu, tādu Ulmaņa darbības periodu, bet nolemjot publicēt visu, kas ir muzeja krājumā par Kārli Ulmani un ar Kārli Ulmani saistīts, jo tas ir unikāls avotu krājums un vērtējums, izvērtējums, kombinācija ir katra lasītāja rokās, jo mēs ļoti centāmies parādīt visu, ko mēs esam uzkrājuši, faktiski sākot ar Pirmās republikas periodu un turpinot līdz pat mūsu dienām. Dokumentus, fotogrāfijas, viņa rakstītas grāmatas, mākslas darbus, piemēram, portretus, medaļas un tai pašā laikā arī lietas, kas dāvinātas Kārlim Ulmanim dažādos laikos. Priekšmetus, kas jebkurā gadījumā ir saistīti ar Kārli Ulmani, viņa dzīvi un līdz ar to ar Latvijas vēsturi. Un, protams, šajā grāmatā ir ne tikai tie priekšmeti, kas radušies Kārļa Ulmaņa dzīves un darbības laikā. Mēs ļoti apzināti izveidojam arī pēdējo grāmatas nodaļu, kuru mēs nosaucam Kārļa Ulmaņa piemiņas iemožinājums, jo Kārļa Ulmaņa tēls turpina dzīvot arī pēc viņa nāves, brīžiem pārvēršoties par strīdu objektu, par diskusiju objektu, bet nemazinot to viņa zīmīgo lomu, ko viņš spēlēja pats arī dzīvs esot. 15. novembrī Daudera muzejā kopā ar jaunās grāmatas atvēršanu notika arī Jāņa Rozentāla Rīgas mākslas vidusskolas audzēkņu darbu izstādes Kārlis Ulmanis jaunā mākslinieka acīm atklāšana. Tā ideja, kad nāca tā izstāde par Ulmani un par to vēsturi, es domāju, tas bija tāds ļoti vērtīgs un labs gadījums, jo šodien vēsturiskā tēma mākslā īpaši netiek apskatīta, un es nezinu, kāpēc tas tā ir, un es domāju, ka viņai tomēr būtu jāatgriežas. Ir kaut kāds laiks pagājis, un ir kaut kāds pavisam cits skatījums, gan uz Ulmaņa laikiem, gan uz Ulmani, un šeit Ulmans darbos parādās gan kā valsts vīrs, gan kā simbols, gan arī pat kā popkultūras elements. Un es domāju, ka tas raksturo ne tik daudz to, kā mūsu jaunatne šodien atcerās vai zina Ulmaņa laikus, bet šī ekspozīcija raksturo ar to, kā jaunieši jūt šodienas Latviju. Un es domāju, ka vērojot šo izstādi iesaku iedziļināties tik tiešām katrā darbā, jo viņam ir savs nosaukums, savs stāsts un sava jēga tajā visā. Tāpēc paldies jums par labo izstādi. Paldies muzejam Dauderi un arī valsts kancelējai, kur mums bija iespēja šos darbus parādīt un kas deva ierosmi šai izstādē. Un, protams, paldies Vēstures muzejam par to, ka viņi stāstīja par Ulmanu, bija lekcija un palīdzēja jauniešiem labāk iepazīt šo Latvijas vēstures posmu.